Foi um caixão na tropa. Oi. Oi, uma hora assim é mal passado. Então vou sair.
šķiet, ka no 5. līmeņa tanka ir 2 zvaigznes. Ej, tu mums ne tam čaubrēm, oh. Jā, es atceros, tu mums sūt. Jā? Ko tu dari, čo? Ko tu dari? A man tur nebija ķeksītis, tikai tagad ieslēdz tā pātrināt apkalpu. Jā, es jau sapratu pēc sākot pateikt. Nu, tai piscit. Ar tai arī? Nebija atķiksi. Man taisam pieziniekam arī tūt būs labāk kaut kā. Būs 10% vismaz. Nē, jau centais, lai es to taisam piezi nepārdod, ja vajadzēs trieciem kaut kā to, ka uzskatu apkalpu un taisa, ka viņš it kā labs tanks pašs sastiem. Jā? Viņš jau vispār triecienā, kas tur spēlē, zin kādiem tankiem vairāk pašs sastiem, viņi spēlē Krievu T3, 4, 8, 5 un tādiem. Tur A4, 3, visi, nu viņi ar vidējums. Tu arī pārši nespēlēs man gribu. It kā.